Re, viss ēters ir te! Bez skaļas publicitātes aktīvi Latvijas iedzīvotāji turpina palīdzēt Ukrainas kaujiniekiem, vedot uz fronti dažādus spēkratus, apvidus auto un vieglās automašīnas. Tāpat bieži vien līdz ar auto tiek vestas degvielas kannes, jo benzīns frontē ir ļoti lielā vērtē. Šodien uz Ukrainu no Latvijas devās arī salīdzinoši liels retums – OZ markas automašīna tehniski labā kārtībā, kas tiks nodota aizstāvju rokās. Un līdz ar šo mašīnu ceļā devās arī pirmā vispārējās aprūpes māsa, par kuru jau stāstījām panorāmā. Plašākā aizkīnas reportāžā. Sarnīte Cīrule māsa, kura dodas uz fronti, un Aldis Auza šoferis, kurš uz fronti dzen auto, satieks lauksētā. Viņiem abiem priekšā ceļš uz Ukrainu. Kārtējās ziedotās automašīnas no Latvijas tiks nodotas kaujinieku rīcībā. Arī šis savulaik padomju savienībā tapušais OAZ markas auto. Tas ir Krievu vaziks, Uļjanovskas rūpnicā taisīts. Nu, acīm redzot, cilvēks es te par šoferīti šodien esmu. Nu, cilvēks ir noziedojis šo mašīnu, tas ir redzot ģenerators, nu, riepiņas iekšā salikts ir. Nu, brauksim, dzīsim uz Ukrainu. Cik tālu jūs tagad braucat jau ar tā mašīnām? Nav jau vairs tik? Nu, tuvāk frontei. Tuvāk frontei brauksim, jā. Ukrainas aizstāvi ir pateicīgi par katru ziedojumu. Protams, novērtēt viens otrs, tur ir mūsu karavīri, latvieši, kas ņemās pašaizsardzības bataljonā, tā kaut kas līdzīgs, kā mūsu zemesardze saprot. Un, nu, tā tehnika iet un aiziet un vajag, un tāpēc paldies visiem, kas var ziedot. Tikmēr Sarmīte, kura vēl nesen strādāja Rīgas Austrumu slimnīcā, ieelpo Latvijas lauku mieru. Ir patīkami izbaudīt, ka nekas neskan, nav sprādzieni, un es šo momentu atcerēšos, un es mēģināšu saglabāt, ka Latvijā nelido bumbas un nav šāviņi, un es to mieru, kas ir šeit laukos, tieši var saglabāt un būt Ukrainā un atcerēties, kāpēc es esmu tur. Sarmīte saņēmusi daudz labu vēlējumu. Lai es saudzēju sevi un dzīvi un vienā gabalā atbraucu atpakaļ uz mājām. Protams, ģimene uztraucās un tie, nu, draugi, un tas ir saprotams, es ar to darītu, ar uztrauktos. Man ir ķīvere, man ir zāba kājās, un es esmu, kā es smējos, pigu parādu agresoram, es ar rozā sporta somā esmu salikusi militāru apģērbu. Protams, ir medicīniskas somas ar medicīniskiem visādiem instrumentiem, kas nepieciešami, lai es varu palīdzēt un arī, nu, privātas drēbes. Bet, nu, daudz somas un kaut kā dziedotas ir, kas pašas pirktas, bet paldies, jā, liels atbalsts. Es nebiju pat gaidījusi, ka tik liels atbalsts būtu. Atgādināšu, ka stiprināt Ukrainas fronti var katrs, piemēram, uzvedot vilnas zeķu pāri vai ziedojot karavīriem enerģijai riekstus un žāvētus augļus. Tagad, ziemai tuvojoties, karēji īpaši novērtē termoapģērbu, paklājiņus un guļammaisus. Aiki Incains Kupčs, Latvijas televīzija.